Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Finansē Kultūra kapitāla fonds. Ir Latgola mūsu. Sveicināti! Šis ir raidījums Ir Latgale mūsu. Un Latvijas trešās atmodas muzejā, tas ir Tautas fronts muzejā, Dainis Īvāns uz sarunu ir uzaicinājis vēsturnieci Dainu Bleieri. Vēsturnieci, kura ir pētījusi, man liekas, vairāk kā citi mūsu vēsturnieki, tieši padomju laika notikums Latvijā. Labdien! Es atceros 1988. Gadā Daina kādu sarunu ar toreizējās padomju savienības augstākās padomas priekšsēdētāju Anatoliju Lukljanovu. 18. Novembrī, 88. Gads, tika nodibināta Tautas fronte, padomju vadonis Mihails Gorbačovs, mani, Anatolija Gorbunova, kurš bija toreiz augstākās padomas priekšsēdētājs, bet nu vēl Latvijas PSR, un Ilmāra Bišera, juristu un Tautas fronts valdes locekli, uzaicinājusi sarunu. Nu, tad, kad mēs aizbraucām, mums piepieši paziņo, ka Gorbačova nav tajā dienā, bet mūs viņa vārdā pieņems šis Anatolijs Lukljanovs, kuru toreiz varēja saukt par padomijas galveno juristu, jo viņš izstrādāja visādas tiesiskos aktus un tā kā vadīja šo likumdošanas procesu. Un kādā sarunas daļā, gribēdams izzināt, ko mēs vēlamies, viņš brīdināja, ja jūs izstāsieties no padomju savienības, tad mēs Latgalē, viņš pieminēja šo Austrum Latvijas reģionu, nodibināsim savu padomju anklāvu, kurš nepakļausies jūsu likumiem. Tātad toreiz jau šī padomju vadība bija atsimzot smalki izrēķinājusi, ka varbūt kādas demokrāfiskās proporcijas dēļ varētu panākt to, ka Latgale nav mūsu. Vai padomju laikā nu, eksistēja šie draudi vai attiecībā pret Latgali komunistu varēja bija kaut kāda cita politika kā pret pārējiem Latvijas novadiem? Nu, patiesībā šai idejai par to, ka Latgale ir kaut kas īpašs un ka Latgale varētu izmantot līdz šķeltu Latviju, šai idejai ir daudz senāka vēsture nekā 80. Gadu beigas. Jo 20. un 30. Gados, pēc tam, kad Latvija ieguva neatkarību, Padomju Savienībā un Latvijas, līdz ar to arī Latvijas kompartijas politikā, visu laiku tika Latgale īpaši izdalīta. Latgale kā Vidzemes, Zemgales un Kurzemes buržāzijas kolonija. Tātad nabaga Latgale, kuru apspiež, šis kolektīvais apspiedējs pārējās Latvijas buržāzija. Tas arī 1940. Gadā, arī, ja mēs palasām avīzēs, tieksim, pirms tā saucamās Tautas saimas vēlēšanām, arī tas izskanēja, ka lūk, nabaga Latgale tiek apspiesta, tā tiek eksploatēta, visi resursi tiek izsūkti, Latgales inteliģencei nav darba vietu un tam līdzīgi, un tas viss ir tikai pateicoties šai pārējās Latvijas buržāzijas un plutokrātijas politikai. Kas ir interesanti, teiksim, Latvijas kompartijā tādi īsti komunisti no Latgales, viņi savu tautību uzrādīja nevis latvietis, bet latgalietis. Un kompartijas uzskaitē šī, es nepateikšu precīzi līdz kuram gadam, bet vismaz apmēram līdz 1954. un 55. Gadam kompartijas statistikā bija īpaša aile latgaļets. Tad viņi tā kā loloja to Latgali, lai padarītu lojālāku sev nekā pārējā Latvijā. Jo arī toreiz tika uzskatīts, nu, ka Latgale tur ir jauks iedzīvotājs sastāvs, liels Krievu un Baltkrievu iedzīvotāju, īpatsvars Latgale ekonomiski vājāka un nabadzīgāka, tātad respektīvi tur potenciālais proletariāts un nabadzīgā zemniecība un tam līdzīgi, tātad tur ir, ka tur ir sociālā bāze kompartijai. Un šis uzskats nu, līdz 40. un 41. Gadam tika visu laiku uzturēts. Tātad 20. un 30. Gados kominternes politika un Latvijas kompartijas politika, jā, Latgale tika uzskatīts kā tāds potenciāli reģions, kurā varētu, nu, kas varētu būt kā savu veida tāds kā mīna vai kā duncis Latvijas valsts mugurā. Ko Latvijas valsts toreiz darīja, lai tā nenotiktu, jo tomēr nu, bija Latgales dziesmasvētka vienības namas Daugavpilī skola celtniecības programma, ko Latvijas valdība bija? Patiesībā diezgan daudz ko darīja, jo nu, jāņem vērā arī to, ka
agrāra reforma tomēr. Tas, ka, ka izdalīja viensētas, kas pēc tam veidoja nu, teiksim, tā diezgan nopietnu sociālu bāzi, atbalsta bāzi Latvijai, Latvijas valstī. Un nevelti teiksim, pēc otrā pasaules kara tieši Latgalē varbūt šī pretošanās, bruņotā pretošanās padomju varēja bija spēcīgāka nekā daudzās citās vietās Latvijā. Jo nu, jā, no vienas puses bija ļoti liels sociālās pretrunas, bija, bija daudz lielāks, tieksim, daudz Latvija bija daudz vairāk atpalikusi ekonomiski, daudz vairāk nabadzīgu cilvēku un tam līdzīgi, bet tajā pašā laikā bija ļoti daudz cilvēku, kuri neatkarīgās Latvijas valstī, principā viņi bija, viņi sajūta, ka viņu dzīve ir gājusi uz augšu, ka ir notikušas pozitīvas izmaiņas un kuri bija uzticīgi šajā valstī, kuri bija auguši šajā valstī un sevi izjūta, nu, pirmkārtām kā latviešu, kā, kā, kā Latvijas valsts pilsoņus. Tādēļ nevar teikt, ka lai gan kompartija, teiksim, pirms līdz 40. Gadam diezgan aktīvi centās dažādos veidos, teiksim, iefiltrēt savus cilvēkus Latgalē, musināt, teiksim, uz kaut kādu politisku darbību un tam līdzīgi, nevar teikt, ka tās panākumi būtu bijuši ārkārtīgi lieli. Jā, bija, bija atsevišķi pilsētas un reģioni. Jā, jā, šeit jāpiebilst tas, ka vispār Latvijas kompartija līdz 40. Gadam, protams, tās teiksim, sociālā bāze principā bija pilsētās. Laukos tā, tā bija diezgan vāja. Lielākajās pilsētās arī bija lielākās šīs kompartijas organizācijas, tajā skaitā Daugavpilī, mazākā mērā Rēzeknē. Bet bija, teiksim, daudz Latgales pilsētas arī, kur patiesībā tur komunisti vispār nebija. Ja? Un nevar teikt, ka Latgalē šie prokomunistiskie noskaņojumi būtu bijuši stipri spēcīgāki nekā citās vietās Latvijā. Vai bija atšķirība pirmskara Latvijā arī starp tautību dažādu noskaņojumiem pret nu, šo komunistisko politiku poļi? Es domāju, nu, poļi tomēr ļoti integrējušies un varēja būt lojāli tauti, jo gal galā Polija bija vienīgā sabiedrotā Latvijas brīvības karā no ārvalstīm. Ebreji, kuri dabūja ciest jau pirmajās padomju represijās, no Krievu, protams. Ja, ja runā, tiksim, par stāvokli uz 1940. Gadu, protams, jāņem vērā to, ka lielā mērā stāvokli ietekmēja otrā pasaules kara sākšanās un ekonomiskās grūtības, kas ar to bija saistīts un tam līdzīgi. Bet, ja runā par situāciju Latgalē, nu, ļoti bieži tiek uzskatīts, ka, piemēram, ka ebreji ir bijuši vairāk kompartijā un ka viņi vispār ir bijuši lojālāk padomju varai. Nu, ja tā sīkāk papēta un, piemēram, kompartijas statistiku 40-41. Gadā un tam līdzīgi, tā nemaz tik ļoti tas nav. Jā, ebreji bija atsevišķās vietās, piemēram, Daugavpils partijas organizācijā, viņi bija diezgan daudz un viņi bija diezgan vadošās pozīcijās, bet, tieksim, citās vietās tā tas gluži nebija tomēr. Dīvainā kārtā, ja mēs paskatāmies, tieksim, kompartijas statistiku, tieksim, uz 41. Gada decembri, tad pat tādās, tieksim, apriņķos, kuros ebreju iedzīvotāji bija ļoti daudz, ja, piemēram, Jēkabpils apriņķi un tam līdzīgi, kompartijā viņu īpatsvars bija relatīvi neliels. Mm-hmm. Principā atbilda apmēram iedzīvotāju īpatsvaram, viņu īpatsvaram visos iedzīvotājos. Protams, ka liela daļa ebreju, nu, viņu otrā pasaules kara sākums, tas, kas notika Polijā, protams, ka lielā mērā tas noskaņoja par labu tam, ka, nu, ka padomju okupācija, protams, ir labāka nekā vācu okupācija un tam līdzīgi. Diezgan lielu pozitīvu, varētu teikt, attieks, diezgan daudzi pozitīvi, uztvēra Latvijas okupāciju starp Latgales krievu iedzīvotājiem.
Jo tur sakarā nu, jau ir fiksēts jau Somijas kara laikā un tam līdzīgi. Tomēr bija tādi noskaņojumi, kurus varētu kaut kādas zināmas analoģijas ir ar mūsdienām, kad Krievijā saka, ka Krievija ir pacēlusies no ceļiem. Jā, teiksim, ka ka varena valsts. Jā, ka atjaunojas varenība un tam līdzīgi. Un arī kaut kādi līdzīgi noskaņojumi bija. Bet arī nu, nebūt nevis iedzīvotāji bija sajūsmā ļoti daudz, teiksim, vietējie krievi, viņi neko labu nesagaidīja, ir sevišķi turīgākā iedzīvotāja daļa un pilnīgi pamatoti. Poļi arī ļoti dalīti, jā, poļiem ļoti izteikts nacionālisms. Tajā pašā laikā bija arī, teiksim, pietiekami daudz arī tādi, nu, daži vismaz pietiekami aktīvi, arī kompartijas darbinieki un tam līdzīgi aktīvisti. Tā kā nevar kopumā vispār Latvijā, un tajā skaitā arī Latgalē, kompartijas biedru skaits uz 40. gada 17. jūnija bija ļoti neliels. Un viņi bija, teiksim, tās bija tās atsevišķas saliņas pa visu Latviju, kurā bija, teiksim, daudz skaitlīgākas partijas, organizācijas, aktīvistu grupas un tam līdzīgi. Protams, pēc okupācijas, kā vienmēr, bija viena daļa, kas centās iesaistīties jaunajā varā tīri, teiksim, ideālistiska apsvērumu dēļ, tāpēc, ka viņi domāja, ka šī vara būs taisnīgāka un ka nabadzīgākajiem iedzīvotājiem slāņiem tagad beidzot viņi varēs tikt uz augšu un viņiem būs vara. Bija, kas iesaistījās karjeristiska apsvērumu dēļ un tam līdzīgi, bet visumā nevar teikt, ka arī Latgalē, jā, Latgalē varbūt, teiksim, šī sociālā bāze bija lielāka, bet nevar teikt, ka arī tā būtu bijis tik ļoti liela. Nu jā, jo partizānu kars taču pēc okupācijas jā, tas jau parādīja, tur bija visspēcīgākais un visīvākais. Ka bija ļoti, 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 varbūt Latgalē tieši šīs pretrunas bija varbūt spēcīgāks nekā citur, ja, šīs sociālās pretrunas, un tas arī noteica to, ka varbūt cilvēki izteiktāk nostājās vienā vai otrā pusē. Bet ja palas, piemēram, arhīvu materiāls par situāciju Latgalē, teiksim, 44., 45., 46. Gadā, nu, grūti atrast tur tādu ļoti viennozīmīgu atbalstu, jā, padomi varai. Otra lieta, kas ir Latgalē, Latgalē bija, uz Latgali daudz vairāk devās dažādi priekšnieki iebraucēji no ārpuses. Tāpēc, ka viņi uzskatīja, ka Latgale tas ir krievisks rajons. Kaut kas tuvāk viņa. Ka tur visi runā krieviski, kas nebija taisnība, jo Latgale bija arī pagasti, kur cilvēki bija, tiksim, principā izteikt latviski. Un arī bija lielas problēmas ar krievu valodu. Un tāpēc tur bija, uz Latgale varbūt bija lielāks tieši tāds administratīvs spiediens. Jo tie, kas uzskatīja, nē, nu ka Kurzemē viņiem tur nav ko darīt, jo valodu viņi nezin, apstākļus viņi neapzin, ka Latgalē viņiem būs vieglāk. Ja? Un līdz ar to tur bija tāds daudz lielāks dažādu okupācijas varas pārstāvi koncentrācijas teiktu. Bet no kurienes ir radies mīts vai patiesība, ko kādreiz padomu laikos bieži dzirdēja, ka nu, Rīgā lūk vadošos komunistu amatos ir visvairāk, nu, teica čangaļi, ja, cilvēki no Latgales. Vai tas atbilst patiesībai? Domāju, ka visumā neatbilst. Es nevaru, teiksim, to 100% teikt, bet esmu personīgs pārbaudījis biogrāfijas vadošajiem kompartijas centrāla komitejas darbiniekiem. Tas ir kompartijas sekretāri, kompartijas centrāla komitejas nodaļu vadītāji un kompartijas biroja locekļi, kuri nebija ne vieni, ne otri, ne treši. Tas ir, un protams, ir jautājums, kas ir latgalietis. Jā, arī. Jo, bet, nu, ja skatās, teiksim, pēc dzimšanas vietas un tie, kas ir vietējie, kas ir dzimuši un auguši Latvijā, ja, nu, atšķirībā, teiksim, no Krievijas latviešiem, kas arī daži bija dzimuši Latgalē, piemēram, Nikolais Bisenieks, ja, bet viņš jau kā bērns bija aizvests uz tālajiem austrumiem, viņš nerunāja latviski un diez vai viņu īsti var uzskatīt par latgalieti. Ja. Bet, teiksim, tie, kas šeit uz vietas, dzimuši, tad šajā augstāko
amatpersonu kategorijā, faktiski latgalieši izcelsmes cilvēki veido kaut kur drusku pāri par 8%. Protams, jo zemāk pa hierarhijas kāpnēm, jo šis procents ir lielāks vienmēr, bet ja kaut kas dominēja pie mums pārvaldes sistēmā, tie bija Krievijas latvieši. Visu laiku, līdz 80. Gadu vidum. Jā. Nu jā, es tad domāju tā, vai pēckara padomju politikā Latgalē ir tad vērojamas nu, tādas tendences, par kurām man jau minēja pieminētājs Lukjānovs, ka Latgala, nu, pieņemsim, ka iespējams, ka migrācija tur varēja būt lielāka, ka pārtautošana varētu būt lielāka un straujāka nekā citur, bet vai arī kaut kāds cits pazīmes, kas tomēr tad šo Krievijas starpkaru periodu politiku turpina, bet jau nu, tā kā reālā vidē, nevis virtuālā. Es domāju, ka tā bija diezgan pretrunīga attieksme, jo mēs zinām, ka no sākuma, jā, pēc kara zināmā mērā turpinājās šī pirmskara politika, bija arī, piemēram, presa latgaliešu valodā un tam līdzīgi. Tajā pašā laikā notika diezgan spēcīga latgales pārkrievošana, kā es teicu, pieplūda daudz vairāk krievu tautības funkcionāru un tam līdzīgi. Notika arī Latgales pārkrievošana, tas gan vairāk ir, varētu teikt, 60. un 70. Gados caur izglītības sistēmu, slēdzot latviešu skolas, atstājot tikai krievu skolas vai jauktās skolas un tam līdzīgi, un ļoti daudz latgaliešu, kas bija, kas mācījās krievu skolās, un tā pārtautošana notika tādā veidā visvairāk, varbūt. Bet līdz ar, teiksim, nacionālo komunismu sagrāvi, dīvainā kārtā par upuri tam krita arī latgaliešu kultūra lielā mērā. Varbūt daļai tādēļ, ka nacionālo komunisti bija, ka tur notika dažas, teiksim, kultūras aktivitātes, piemēram, tie paši latgalis dziesmu svētki un tam līdzīgi, Un Aleksandrs Ņikanovs arī nāca no Latgales, kurš bet, nu, viņš bija viens krievs, no nacionālo komunistiem. Jā, bet, jā, bet viņš bija krievs un viņš nāca faktiski no Abrenes apriņķi, no Gauru pagasta. Kas ir interesants, starp citu, tai Latvijas politiskajā elitē samērā maz ir latgales krievu, tikai daži cilvēki. Latviešu latgalieši ja, ir vairāk, protams. Bet kā jau es teicu, šis procents ir patiesībā diezgan neliels. Ja mēs paskatītu citās sfērās, jā, varbūt varētu drusku vairāk, bet es nedomāju, ka tas ir tik liels, kā mēs parasti to vienmēr iedomājamies. Jā, varbūt kaut kādā tādā zemāku funkcionāru līmenī, jā, tur varbūt šis procents varēja būt lielāks, tiksim, partijas komiteja instruktoru līmenī un tom līdzīgi. Vēl jau vairāk tāpēc, ka pēckara gados latgalieši ļoti stipri izplūda pa visu Latviju, dažādi ekonomiski apstākļi dēļ un tom līdzīgi. Jā, tiksim, jā, cilvēks varēja būt latgalieši izcelsmes, patiesībā viņš dzīvoja Dobelē vai Talsos un tom līdzīgi, tā ka tur, nu, grūti pateikt. Kas tad ir latgaliets, kas vairs nav latgaliets. Jā, pašlaik skan raidījums ir Latgale mūsu, un Dainis Īvāns sarunājas ar vēsturnieci Dainu Blējeri. Bet tad ir atkal jārunā par otru pusi, par nu, latgales latviešu pretošanās režīmam padomju laikā, jo nu, partizāna cīņas jau beigušās, bet tomēr šī nu, gara spēka, garīgā pretošanās viņa jau turpinās arī Latgalē. Vai ir kāds raksturīgs epizodes, kuras to apliecina? Es domāju, ka tiksim, tāds zināms uzplaukums bija 56. 59. Gadā. Rezervu nacionālu komunismu. Jā, rezervu nacionālu komunismu, jo tad vispār, nu, vispār situācija kļuva, atmosfēra kļuva brīvāka. Un tad arī, teiksim, atdzīvojas tas, ko varētu teikt, teiksim, par latgaliešu kultūru, ja. Mēs atceramies, teiksim, bija kori, kori diriģenti un tam līdzīgi un mūzikas sfērai tīpaši. Un
parādījās kaut kāds tāds patiešām tā, ka arī ka latgaliešu kultūra, teiksim, viņa tā kā atbrīvojas no kaut kāda sloga. Bet tas bija diezgan neilgi, kā mēs zinām. Ja, un pēc 59. gada, kā jau es teicu, zinām mērā uz nacionālu komunismu rēķina, par upuri krita arī latgaliešu kultūra. Ja. Ir sevišķi tāpēc, ka tieši bija tieksim, īpaši Daugavpils pilsētas partijas komitejas attieksim pret latviešu valodu un latviešu kultūru un latgaliešu kultūru tajā skaitā bija viens no tādiem konflikta iemesliem, kas arī lielā mērā pēc tam tika nacionālu komunistiem kā apsūdzību izvirzīt nacionālu komunistiem. Ja, tur bija Pāvils Čerkovskis, kultūras ministra vietnieks, kas bija aizbraucis uz Daugavpili un tur bija, viņiem iznāks saķeršanās ar Čerkovskis, kas bija Baltkrievs pēc tautības, bija saķeršanās ar vietējo vadību par to, ka tur vienkārši dominēja absolūti krievu valoda. Nu, latviešu Daugavpilī bija ļoti maz, un vienkārši, viņi vienkārši ignorēja jebkādas kultūras aktivitātes, kas bija saistītas ar latviešu valodu, un pats par sevi arī latgaliešu. Un pēc tam to izmantoja kā vienu no svarīgākajām tādām būtiskām apsūdzībām buržāziskajā nacionālismā un tam līdzīgi. Un daudzajādā ziņā, nu, 60. 70. Gados šī latgales kaut kā, teiksim, tā kultūras situācija bija tāda diezgan, nu, nevar teikt, ka viņu atklāti kaut kādā veidā nicināja, bet tajā pašā laikā arī nekādā ziņā neatbalstīja. Latgalē Daugavpilī šķiet 60. Gadu vidū, dzīmīgā datumā, 18. novembra naktī, tika uzspridzināta Svētā Nikolaja baznīcas centrā, tur tagad kapela, apmēram netālu no vienības nama. Tika atņemta, būtībā tā šobrīd Daugavpils novada atrodas tāda Jezupovas baznīca, ticīgajiem katoļiem, kas bija jaunākā celtā baznīca tā laika Latvijā. Bet tomēr lielākā daļa katoļu baznīcas, nu, kaut kā prata saglabāt savu patstāvību. Un trešās atmodas laikā man bija tāds pat zināms brīnums, ka es piepeši no novada, kur es negaidīju, nu, šo apstākļu dēļ, par kuriem mēs runājām, tik aktīvi iesaistīšanās tautas frontē un arī Latvijas atjaunošanā. Milzīga aktivitāte, un es teikšu pat ļoti lielu drosmi, izrādīja gan Latgales kultūras darbinieki, kas pārstāvēja kaut kādā veidā latviešu kultūru Latgalē, izglītības darbinieki, tā bija Daugavpils universitāte, kas bija tāda milzīga gaismas saliņa Daugavpilī, un arī Latgales katoļu garīdznieki, kuri, manuprāt, vai tā bija vai nē, un varbūt, ka jums arī par to ir kas sakāms, man šķiet bija mazāk sapinušies attiecībās ar nelabo, ar padomju varu, atšķībā no luterāņu mācītājiem, kuriem radās spēcīga opozīcija jauno mācītāju grupu atzimšanu atjaunošanās tieši tāpēc atmodas laikā. Nu, katoļu baznīca, nu, visās komunistiskajās valstīs katoļu baznīca tomēr bija viens no tādiem ļoti svarīgiem spēkiem, tur, kur tā bija izplatīta. Lietuvā, Polijā, kā opozīcija komunistiskajiem režīmiem. Un arī Latgalē, jā, bija milzīgs spiediens kopš 50. Gadu vidus īpaši, sakarā ar Hruščova kampaņām pret reliģiju, bija milzīgs spiediens arī uz katoļu baznīcu un dažādā veidā nicināja, teiksim, Aglonas 15. augusta divmāts. Gan nelegāli. Nu, gluži nelegāli nebija, bet bija dažādi, teiksim, pasākumi tika izstrādāti, kā ierobežot šos piedalīšanos šajos svētkos. Teiksim, kolhozi nedrīkstēja dot transportu, ja, un tam līdzīgi. Un patiešām, teiksim, šo svētceļnieku skaits jūtami samazinājās 50, teiksim, 60. Gadu vidū, salīdzinot ar 50. Gadu vidu, piemēram. Vairākas reizes, bet tajā pašā laikā, bet viņu vēl joprojām bija daudz. Tāpat arī, ja mēs paskatāmies, jaunās tradīcijas tika ieviestas, ja, Latvijā 50. Gadu beigās, 60. Gados. Luterāņu apgabalos tās ieviesās diezgan ātri un diezgan viegli arī laukos. Ja. Tātad bēris bez mācītāja, kapu svētki bez mācītāja un tam līdzīgi. Bērnības svētki, vārdadošanas svinības un tam līdzīgi. Katoliskajos rajonos
rajonos, tas ir Latgalē, tie ieviesās daudz, daudz lēnāk un grūtāk. Lai gan pamazām arī, ja mēs paskatāmies 70. 80. Gados, pamazām tomēr šis skaits samazinās. Bet visu laiku arī reliģijas lietu pilnvarotā atskaitēs un tamlaicīgi parādās, ka starp katoļiem tomēr ir visvairāk to, kas noslēdz baznīcas, laulājās baznīcā, kas izvada mirušos ar mācītāju, bērnu kristīšanu un tamlīdzīgi. Šie skaitļi varbūt nav pārāk lieli, taču pirmkārt tām ir, protams, tas, ka mācītāji centās neuzskaitīt visus gadījumus, ja, jo, lai, un daudz patieso stāvokli mēs īsti nezinām, bet katrā ziņā šis procents bija daudz lielāks nekā starp luterticīgajiem. Tā kā šeit reliģija kā nu, nacionālās arī identitātes izpausme vai kultūras identitātes izpausme. Latgalē bez šaubām tai bija ārkārtīgi liela loma, lai, teiksim, kaut kādā veidā šo, neskatoties uz šo pārtautošanas politiku, kas, protams, Latgalē izpaudās spēcīgāk nekā, teiksim, citos lauku apgabalos, varētu teikt. Nerunāsim par lielajām pilsētām, par Rīgu un Liepāju un tam līdzīgi. Bet, ka šeit šis reliģija palīdzēja tam turēties pretī bez šaubām. Jā, noslēgumā es gribētu atgriezties pie sākuma to, ko es teicu par Anatoli Lukjanovu Kremlī ar draudiem, Latvijas atdalīšanās gadījumā izveidot anklāvu, nu, kaut ko līdzīgi Krimai vai Piedņestrai, nu, apmēram kaut ko tam līdzīgi. Viņš minēja arī Igaunijā un Lietuvā tāds reģions, kur padomju savienības plānots, un es pats biju liecinieks augstākās padomes laikā pēc neatkarības deklarācijas, ka šādi pasākumi tika īstenoti. Brauc emisāri, mēģināja panākt, lai Daugavpils arī pieņēma un brīdi partijas komiteja lēmumu, ka nepakļaujas Latvijas likumiem, lai šīs daļas kaut kā atkristu. Atkristu no Latvijas, un tomēr mēs redzam, ka neveicās. Latgales iedzīvotāji tomēr bija pietiekoši lojāli un pietiekoši uzticīgi Latviju un atbalstīja šo neatkarību. Arī 91. Gada marta tā saucamajā aptaujā par Latvijas republikas neatkarību, kur arī Daugavpilī liela daļa iedzīvotāji, ja ne pat lielākā balsoja par brīvu neatkarīgu Latviju. Bet jums kā vēsturniecei redzot tos kontekstus par attīstību un visu, vai mēs joprojām varam būt mierīgi un gulēt uz lauriem, ka Latgale ir mūsu un Latgale būs mūsu. Kas ir jādara vai par ko ir jādomā, lai nu, nekas tamlīdzīgs, nekāda mēģinājuma sašķelt Latviju, nošķelt Latgali no Latvijas neatkārtotos. Nu, es domāju, pats galvenais ir tomēr jādara daudz vairāk, lai šī Latgales piederības sajūta Latvijai, lai tā nezustu. Jo sociālās atšķirības, ekonomiskās atšķirības, nu, kaut vai elementāras lietas, par ko visu laiku runā, ka, piemēram, radio un televīziju var slikti uztvert pierobežas reģionos un tam līdzīgi. Un es domāju, ka valstiskā līmenī tomēr būtu par to jādomā, jo jā, līdz šim vienmēr visi šie mēģinājumi jau kopš 1920. Gada, viņi ir bijuši nevisai veiksmīgi mēģināt Latgali atšķelt no Latvijas. Un paldies Dievam, ka tā ir noticis, taču mēs nekad nevaram uzskatīt, ka tas ir ierakstīts grāmatās uz visiem laikiem un ka tā vienmēr būs. Mums ir jāņem vērā tomēr, ka notiek process, kur varbūt, teiksim, kas pavisam citādāk process var notikt kaut kur, teiksim, tā, pat nemanāmi. Un tieši tāpēc es domāju, ka Latgalē būtu jāpievērš daudz vairāk uzmanības tieši tādā ziņā, lai tās atšķirības starp Latgali un citiem reģioniem, lai tās nebūtu tik lielas, ka varētu novest pie kaut kādas šķelšanās vai kaut kādi, vai dot kaut kādiem šiem separātistiem, separātiskajiem spēkiem, kādi bez šaubām ir Latgalē un daudz kur citur arī būt Latvijā, lai tiem dotu kaut kādu, tieksim, iespēju izvērties. Paldies, Blējeras kundze! Godātie latgalieši, godātie latvieši visā Latvijā! Turēsimies kopā, neļausim sevi sašķelt. Jūs klausījāties raidījumu, ir Latgale mūsu, un ar vēsturnieci Dainu Blējeri sarunājās Dainis Īvāns. Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Finansē Kultūra kapitāla fonds. Ir Latgola mūsu.